Sporta studijā kopā ar divkārtējo Latvijas čempionu Edgaru Gauraču, Jūrmalas Spartaka kapteini un ģenerāla direktoru. Labvakar, Edgar, vai svētki beigušies? Labvakar. Jā, šodien pirmdiena jau, protams, ir beigušies. Mēs jau strādājam cītīgi. Vēl ir vēl viena spēle, gatavojamies nopietni pret Ventspili. Kaus bija līdz ballītē? Visās vietās? Vai? Protams, jā. Sākās no Gerbtuves, no Jūrmalas, pat Rīgai līdz. Jā. Protams, kopā ar mums vienmēr. Čempionu ballīti salīdzina. Šogad bija trakāk vai pagājuši? Nu, es godīgi pateikt, pagājušajā gadā bija trakāk, jo mēs to trofeju uzvarējam. Bet šajā gadā drusciņ citādāk mēs to nosargājam. Un, manuprāt, drusciņ citādāk, bet, protams, mēs arī svinējam līdz galam. Vēl nesen salīdzinoši 5 komandas pretendēja uz titulu futbola virslīgā. Jums, neskatoties uz to turnīra tabulu, kāds bija tas punktiņu salikums, jums bija tā pārliecība, ka šogad nosargāsim, atkal būs ballīti kopā ar kausu? Protams, punktu pārsvars bija liels, bet pirms Jelgavas drusciņ satraucamies viena puse no komandas bija pārāk satraukušies, otrā pārāk bija emocionāla un tā. Bet pret Liepāju es jau sapratu, ka mēs visi vinnēsim. Tiešām, mēs bija ļoti koncentrējušamies un gatavi tai spēlē. Sezonas varbūt kritiskie brīži, kas šīm emocijām lika būt vēl spilgtākām, bija tāda, jo jums nomainījās vairāk treneru sezonas gaitā. Lai gan, kā tu saki, sezona bija diezgan stabila un jūs tur augšgalā bijāt gandrīz visu laiku. Kad bija kritiskie brīži sezonā? Tas pats, kā pagājušajā gadā sākās septembrī tas kritums, bet es tā varu pateikt, ka bija liela problēma ar traumētiem spēlētēm. 5 no sastāvā bija traumēti plus kartiņas, tā kā bija tāds kritums mums. Bet paldies, ka mums bija vēl citi puiši, kas varēja ienākt un palīdzēt ar rezultātu. Bet tā treneru maiņa, ko tas jums kā futbolistiem nozīmē, bija tā, ka tiešām katru reizi, kā nomainījāt, tas bija kā svaigs gaiss ienācis ģērbtuvē, vai tas bija galvas sāpes, par ko viņš atkal grib no mums? Protams, bija izmaiņas dažādas pēc. Bet pirmais treneris Marek Zubs patiešām uztaisīja to komandu ar savu stilu, ar savu spēli. Un tas deva rezultātu. Mēs 13 spēles pēc kartas nezaudējām. Un pēc tam viņš aizgāja vēl uz labāko klubu. Atnāca treneris no Slovākijas, kurš mēģināja kaut ko izmainīt sezonas vidū, bet viņam, es domāju, ka daudz kas neizdevās, jo nevajadzēja to darīt, jo komandai jau bija savs stils un raksturs, un ko mēs taisījām to rezultātu. Un no Lietuvas treneris, manuprāt, pareizi visu izdarīja, atnāca, neko nemainīja, bet palīdzēja, motivēja un sagatavoja mums priekš katrai spēlē uzvarēt. Manuprāt, īstenībā nav nemaz tik tipisks stāsts, ka jā, ar šādām izmaiņām komandai izdodas tomēr to līniju izturēt līdz galam. Labi, tu minēji par pārmaiņām. Viens liels pārmaiņš šodien ir izsludināts Latvijā. Kaspars Gorkšs, Latvijas izlases kapteins, ir pateicis, ka jā, viņš savu pēdējo spēli futbolā ir aizvadījis. Latvijas izlasē. Latvijas izlasē un arī klubā. Edgar, kādām sajūtām tu to uztvēri un ko tu varbūt gribētu pateikt citam kapteinim? Priekš manim, protams, tas nav jaunums, es jau par to zināju. Es gribētu, protams, viņam pateikties par visu to, ko viņš ir izdarījis Latvijas futbolas labā. Un apsveikt un novēlēt veiksmi viņam jaunais dzīves setupa. Tas būs ļoti svarīgs viņa dzīvē, es gribu viņu apsveikt un novēlēt veiksmi. Varbūt nekorekts jautājums, bet vai tu jau uz tagad varētu teikt, vai tu sekotu vai nesekotu viņa programmai futbola politikas jomā kā potenciālam prezidentam? Es ļoti labi pazīstu Kasparu un es zinu, ka viņš visu izdarīs, lai futbols kļūtu numur viens Latvijā. Ļoti diplomātiski. Jā. Paldies, ģenerāla direktora kungs. Labi, paskatāmies taviem vārdu gūmiem pēdējās kārtās. Ieslēdzās kaut kāds motors tev pašam arī virslīgas sezonas beigās, jo teiksim, atklāti, neesi jau pēdējā laikā bijis baigais bombardieris. Tu, man liekas, vairāk esi tas, kas to komandu vāc emocionāli kopā līdzīgi, starp citu, kā Kaspars, vai ne? Uzkurbulējot komandu. Un kaut kas atvērās? Kas jā, tev ir taisnība.
Protams, tas varbūt vēl spiediens kā direktoram uz, par to titulu, ar Čempionu līgu, par visu to, jā. Tā kā, nē, nu, tas sanāca, jā, es gribēju pateikties savai komandas biedriem, patiešām fantastiski piespēles un visi izdarīja maksimumu šogad. Pieci vārti, ja sagaidz pret Babīti, tad seši, tas ir daudz vai maz tev, vai tu esi tāds neapmienāts ar to skaitlību? Nu, ja es tagad nebūtu direktoru klubā, protams, ka nē. Bet, godīgi sakot, ļoti daudz enerģijas man atņem papildus darbs. Jā, un, protams, es domāju, ka šogad būsim realisti, es esmu apmierināts patiešām ar... Cik tu daudz laika pavadi treniņos un cik daudz birojā pie galda sēž? Sadalīts proporcionāli vai? Es neesmu zaudējis principā nevienu treniņu, vienmēr esmu ar komandu, bet pēc treniņa braucu uz ofisu, kur es strādāju, palīdzu klubam, tieši Spartakam Ilkojanam, kurš ir principā viens no kurš dara klubas vada labā un man liels prieks un gods strādāt kopā ar viņu, viņam ir liela pieredze un es kopā ar viņu attīstos un palīdzu klubam. Bet kas ir tās lietas, tu var nosaukt konkrētas, kas ir tavu pienākumu kā direktora? Tas viss principā viss kopā mēs taisam, tad strādājam, atkarīgs visu transferi, finansējums, viss es varu turpināt, nu. Tā kā. Labi, par tevi pašu. Mēs paskatīsimies dažas bildes no Instagram. Tu esi, starp citu, viens no Latvijas sportistiem, kas, man liekas, ir augšgalā sekotāju skaitziņā. 25, ja nemaldos, tūkstoši sekotāju Instagramā. 26 jau tuvojās. Jā. Vienmēr ir. Matiņi ir kārtīgi, bārdeņi ir izsukāt. Stils, mode, cik daudz tas tev prasa un cik apzini, kā tas vispār viss sākās un cik daudz laika tas tev prasa? Nu, pirmkārt, es domāju, viss sākās, kad iepazinos ar savu sievu. Mm-hmm. Jā, viņa māk ļoti skaisti apģērties un man vajag vienmēr būt līdz viņai. Tas viens. Otrs, protams, varbūt brauciens, kad dzīvoja jau Itālijā, tas arī visi. Un pats galvenais, es domāju, ka ja tu esi futbolists, kas... Kā pateikt? Popularizēja sporta veidu? Tieši tā. Tev jābūt vienmēr tev citi līdzjūtēji vai pilsēta, kaut kur visi redz tev, vai obligāti būt labā stilā. Treniņu biksēs, tu uz veikalu var aiziet pēc kefīra? Nē, nu, protams, ka varu, jā. Tas, bet es neļoti neesmu koncentrējis uz stilu kaut ko. Ja man vajag, es apģērbos, bet tā. Tev ir 25, gandrīz 26 tūkstoši sekotāju, bet jūs triumfu nu, un Latvijas virslīgas spēles noskatās klātienē 200-300 skatītāji. Kā tos 25 dabūt tribīnēs? 25 tūkstoši nebūt tribīnēs. Labs jautājums. Spartaks čempiona pilsēta Jūrmala. Mēs patiešām uz to strādāsim, lai mūsu stadions būs pilns uz 18. Gadu. Tas patiešām būs grūti, bet mēs strādāsim tajā virzienā marketinga un tieši skatītājiem. Jo katram futbolistam es zinu, ka ļoti svarīgi ir atmosfēra stadionās. Tā kā tas būs mūsu uzdevums numur viens. Principā, tu vari ielikt pirms spēles reklāmiņu un nosacīt 25 tūkstoši, labi, nē, nu 15 tūkstoši noteikti redzēju šo te postu. Cik svarīgs ir šis te mūsdienās sociālos tīklos reklamēto spēli un vai tas vispār strādā? Nē, tas obligāti. Es domāju, ka katram futbolistam vajag strādāt ne tikai uz laukumu, bet ārpus, jo futbols nebeidzās ar treniņu. Jā, jo līdzjūtēji, kas skatās uz mums ne tikai spēlēs vai tur seko kaut kur tur mājaslapā, bet arī seko līdzi. Tas ir dzīvesveids, futbola dzīvesveids arī vajag turpināt un ar labām postiem popularizēt futbolu. Tā būs tikai labāk un mēs attīstīsim futbolu. Varbūt būs garš jautājums, bet... Tu esi no Rēzeknes, Čalis no Rēzeknes, 29 gadus vecs, 18 gadu vecumā, neļauj man samelot, aizbraucu uz Itāliju, uz futbolu meku. Nu, vairākas sezonas bija tur, farm klubā, dubulieros. Labi, pēc tam aizbraucu uz Krieviju, arī bija tūp elites līmeņi. Tad atgriezies Latvijā, noplosījies Spartak sastāvā sasīt, nezinu, cik tur pāri par 20, aizbraucu uz Šveici. Rumānija Moldova. Jā, pa vidu vēl Rumānija Moldova. Aizbrauc uz Šveici un otrajā spēlē sabēdzi sev kāju. Ja. Viss.
Tev dzīve, manuprāt, gāja tik strauji uz augšu, pēc tevis varēja redzēt, ka tu tā kā tāds ercens kā gaelis bija pārliecināts par sevi. Kur tu atradi motivāciju vispār turpināt pēc tam? Šeit pat, Latvijā, uz vietas. Mīlēt, turpināt, darīt to lietu. Protams. Man liekas, baigais sitienas dzīves. Nu, protams, pirmkārt, es ļoti mīlu futbolu un turpināšu būt futbolā. Jā, un es cenšos katru gadu, kad sezona beigās, uztaisīt sev vēl vienu mērķi un iet pie tā. Un tā es katru gadu, nezinu, kur es nebūtu, bet es uztaisīšu sev maksimālo mērķi un iešu pie tā vienalga. Tā kā man tā virzies vienmēr uz priekšu. Tā kā, tā. Bet kur tu atrodi to? Nu, ja tu visu laiku taču jaunībā nu, maksimāls, mēs, vienmēr taču mēs visi zinām, ka būs tikai labāk, ka būs uz augšu, mēs būsim veiksmīgāki, mēs būsim bagātāki, mēs būsim... Un tajā brīdī, kur atrast citur motivāciju? Citur, es domāju, tas ir ģimene, man sieva, kas patiešām motivē, palīdz mani bērni, mans dēls, kurš spēlē futbolu, kas skatās katru spēli, nāk uz stadionu, pārdzīvo. Es domāju, ka tas ir arī ļoti, ļoti, ļoti labs motivācija. Dēlam novēl to pašu karjeru, kā izvēlēties, kā profesionālam futbolistam tieši, domāju. Nu... Kam jāiet cauri? Es pastāstīšu. Nē, protams, tas ļoti labi, ka ir tevs ar pieredzi. Jā, protams, es viņam palīdzu, bet izvēlēties, protams, viņš tikai viņš var vai spēlēs, viņš profesionāli vai nē. Tas ir būs viņa lēmums, es tikai varēšu tikai palīdzēt viņam. Attiecībā pret tevi, ja runāju par šiem mērķiem, ka tu noliec jau nākamā sezonas mērķi vairāk kā futbolistam vai vairāk kā funkcionāram uzrakstīt? Vai vēl vispār nav uzrakstīt, turbūt? Nu, es domāju, ka es gribu turpināt 100% un ir uzdevums atkal aizsargāt šito titulu, lai viņš paliek Jūrmalā. Tas ir būs pats galvenais. Vienalga, kur es strādāšu vai kā direktors vai uzbrucējs futbola laukumā, tas būs numur viens, lai viņš būtu Jūrmalā. Jūrmalas Spartaks, tas kluba tēls, nu tāds... Es pat nevaru nodefinēt. Nu, manā galvā viņš nav tāds konkretizējies, bet viena lieta ir, ko futbola cilvēki saka, viņiem ir labi leģionāri, ka viņiem sastāv komplektācija varbūt nav tik skaļa kā citām komandām, kur mēs zinām, kuri pa septiņiem spēlētājiem Latvijas izlasē spēlē. Bet jūs to savu mērķi esat sasnieguši. Kā jums tas ir izdevies? Kur ir tā atslēdziņa veiksmes? Spartakam tas ir jau diezgan liela pieredze. Spartakas klubs jau 10 gadus strādā pie tā. Protams, bija daudz kļūdas. Jā, sākumā tas ir normāli, bet viņi visu to iemācījās. Un atnāca tas brīdis jau otro gadu pēc kārtas. Patiešām ļoti stiprs darbs, agentus darbs, jā, ko mēs varu atzīmēt. Tas ir treneru izvēle, tas ir legionāru izlaze, bet nevajag aizmirst par latviešiem. Un patiešām ļoti stipri latvieši, tas pats Vardaņāns, Stuglis, Nerugals, kurš Varsaks arī atradam patiešu fantastisko. Es varu turpināt. Patiešām tas ir numur viens darbs, ko mēs esam izdarījuši, un šodien mēs esam pirmie. Īsumā arī nobeigumā, varbūt arī diezgan sarežģīts jautājums, bet vai tev ir tā sajūta, ka ar futbolu paliek labāk, jo nu, gan izlases sakarā, gan arī skatītāju piesaukšana virslīgā un tā tālāk, ka tas futbols visu laiku dabūn tādus triecienus, varbūt paši radītus arī vairākus gadus atpakaļ, bet ir tā sajūta, ka ir labāk vai ir vajadzīgs jaunas asinis un tikai tad varam runāt, kad Protams, ir vajadzīgi jaunas asinis, protams, un es domāju, ka futbolam ir nākotnē, un es zinu, ka tie jaunie cilvēki, kas atnāks, viņi varēs palīdzēt, un ja es varēšu kaut kā palīdzēt, es to pašu darīšu. Man, piemēram, nav obligāti jābūt tur par prezidentu vai kandidētu, bet es tāpat palīdzēšu un attīstīšu futbolu. Ja? Tā kā es ceru un es zinu, ka futbols Latvijā būs numur viens nākotnē. Labi. Turēsim pie vārdu. Edgars Gauračs, Latvijas čempionu kapteins un ģenerāldirektors futbolā. Paldies, Edgar, ka atnāci. Mēs turpināsim pēc reklāmas.